Palaižot debesīs 10 dūjas, miera, mīlestības un saticības simbolu, Ludzā tika atklāts starptautiskais bērnu un jauniešu muzikālais festivāls Saules lietus Latgalē. Ar lielākiem vai mazākiem pārtraukumiem festivāls notiek kopš 1996. Gada, un katru reizi dalībnieki skatītājs prot pārsteigt ar ko jaunu. Es domāju, dalībnieki iet laikam līdzi un pat solis ir uz priekšu. Nākas ir tāda milzīgā kvalitāte. Tas cilvēks tik daudz darba ieguldījis, ka viņu vienkārši nevar ar prieku neklausīties. Šogad festivāls notika kopā ar Ludzas pilsētas svētkiem. Bērnu skanīgās dziesmas un ātrie deju soļi bija kā dāvana pilsētai tās svētkos. Mēs subinām mūsu bērnus. Un it sevišķi šodien gribu pateikties visiem mūsu talantīgākajiem bērniem, viņu vecākiem, viņu skolotājiem par ieguldīto darbu talanta izkopšanā. Bet it sevišķi gribu sirsnīgu paldies teikt šī pasākuma ciemiņiem, kuri pagodināja senāko pilsētu Latvijā Ludzu ar savu klātbūtni. Festivāla viesi bija mērojuši ceļu gan no Rēzeknes, gan Madonas, gan Aizkrauklas, Rīgas un citām Latvijas pilsētām. Plaši pārstāvēta bija arī tuvējā apkaime, Ludzas pilsēta un novads. Kopā festivālā piedalījās vairāk nekā 70 skanīgi dziedātāji un lokani dejotāji. Lai augtu, ir, protams, savi talanti jārāda. Un jo lielākai publikai, jo labāk. Un šī ir viena no vislabākām iespējām, kad tavs vārds skan un cilvēku aplausi kā balva tev. Vissiltāk ludzānieši uzņēma savējos. Vokālo ansambli Ciela viņa kā likstā izaudzēti daudzi spoži talanti. Tostarp arī mazā dziedātāja Valērija Satibaldījeva. Ļoti jauki, tāpēc, ka mūsu mīl mūsu cilvēku un mēs arī vislabāk mīlam savu publiku ludzāniešus. Mēs, teiksim, vienmēr gatavi, šis nav vienīgais pasākums, kam mēs gatavojamies, un tāds sezonas laikā sakrājās dziesmas ir ko padziedāt. Kā ir dziedāt savā pilsētā? Tas ir liels gods. Publikai ir forša, šeit ir ļoti daudz cilvēki, un atbrauca vēl mani draugi no mazdes uz Latviju. Arī lielāks atbalsts noteikti. Arī skatītājs, talantīgie dziedātāji un dejotāji neatstāja vienaldzīgus. Es pati kadreiz arī uz tās skatuves biju, tāpēc ir kā interesanti skatīties uz to visu. Man ļoti patīk. Negribās iet nekur prom, it kā ir augsti jau, bet nu negribās. Festivāla organizētājiem jaunu ideju netrūkst, tāpēc arī nākamvasar muzikālie bērni un jaunieši tiks aicināti uz Ludzu, lai pilsētu pieskandinātu ar dziesmām un pierībinātu ar deju soļiem.